Esam izteikti puišu komandas, bet neliedzam arī meitenēm, ja viņas nāk grib pievienoties, tad dodam arī iespēju meitenēm pievienoties, bet šobrīd komandas veidojam no puišiem, un ja kāda meitene tiešām potenciāli tiek iekšā komandā, tad neliedzam viņai spēlēt un dodam arī iespēju atbraukt uz čempionātu vai kādu citu turnīru. Nākotnē ir galvenais ir strādāt un attiekties par to darbu, tā kā par kārtīgu darbu, nevis pret kaut kādu hobiju, un līdz ar to es bērnus redzu, bērni grib spēlēt, un es domāju, ka tas ir tikai no mums pašiem atkarīgs, vai mēs strādājam ar labāko sirdsapziņu, mēģinām viņus tiešām mācīt, vai arī mums ir kādi citi motīvi, ne tikai futbols, un tādā veidā es domāju, ka nākotnē mums noteikti ir. Par superzvaigznēm es varbūt negribētu runāt, bet es noteikti redzu futbolistus un tādus mērķtiecīgus puišus, un, kas varētu izaugt par sportistiem tiešām. Varbūt tas nebūs futbols, teiksim tā, varbūt tas būs kaut kas cits šobrīd šajā vecumā, bet es redzu mērķtiecīgus puišus, un tas mums īstenībā ir arī galvenais, varbūt netur tieši runāt par kaut kādām superzvaigznēm, bet izaudzināt uz nākotni kārtīgu cilvēku pirmkārt, un tad jau skatīties, un ja viņam tiešām tās futbola prasmes ir, tad mēs noteikti atbalstīsim un mēģināsim dot viņam iespēju pēc iespējas tālāk attīstīties. Es noteikti teiktu, ka lielākā daļa, jo viņi fano noteikti par lielākajām pasaules zvaigznēm, arī Latvijas zvaigznes lēnām sāk iepazīt, un skatoties gan Latvijas izlases, gan arī kaut kādas klubu, un nu, pat tieši Eiropas čempionāts, tā kā arī nometnē mēs iesaistījām Eiropas čempionāta fināla turnīru kā vienu no sastāvdaļām, lai puiši redz un varbūt tiecās jau skatās pēc kaut kādiem saviem tālākiem mērķiem. Jūtamies pēc noteikti daudz spēcīgāk nekā pirms, jo pirms domājām nāk ziema, iesim zālē, atkal varbūt kaut kāds leciens atpakaļ, jo tomēr koncentrējamies uz to futbola laukā, bet Covid laiks, teiksim tā, lieliska pieredze beigās, treniņus neapturējām, pielāgojāmies, tīrījām sniegu, gatavojām laukumus, puišiem netraucēja ne mīnus 20, ne plus, mīnus 10 ar sniegu un putiņiem, varbūt kaut ko saīsinājām, bet teiksim tā, sezona mums neapstājās arī ar visu Covid un visu ziemu. Jāatzīst, ka ir pamatuši kaut kādu finansiālu apstākļu dēļ iespējams, un arī kāds ir pārvācies kaut kādā brīdī, bet tieši varbūt kaut kāda slimība dēļ vai tādā veidā nē, jo mēs tomēr nodrošinājam tos apstākļus, lai viņi var turpināt trenēties, un es pat teiktu, ka kopsumā tas bērnu skaits mums ir palielinājies, jo citas sporta veidi un arī citi futbola klubi nenodrošināja to, ka ziemas apstākļus varēja trenēties vai arī kaut ko samazināja vai ņēma pauzes, un līdz ar to tad pie mums arī bija iespēja nākt un turpināt nodarboties ar futbolu. Vidzemes čempionātā pirmkārt parādīt labu sniegumu, jo pirmais gads mums ir 8-8 futbolā, un varbūt realizēt tās lietas, ko treniņā mēs mēģinām iemācīt, tad realizēt viņas jau turnīra gaitā, jo tomēr bērniem tas turnīrs un treniņš ir divas dažādas lietas. Treniņā viņš ļoti, ļoti pārliecinās turnīrā, tomēr cita vide, cita spēlētāja, cits temps. Un es ceru, ka mēs turpināsim arī šo sezonu, turpināsim trenēties visu ziemu ārā, jo pagājušā ziema pierādīja to, ka puiši var, un tas vecums atļauj, un mēs gan vienlaicīgi rūdamies, gan arī nepārējām uz zāles futbolu, kas nav mūsu tāds tiešais mērķis. Braucam gan uz Skandināviju, braucam gan uz Igauniju, un šogad varbūt pagaidām nav tāda plāna, kamēr tā situācija nav tik stabila, bet jā, starptautiskā pieredze mums ir bijusi tāda lieliska, tā varbūt nevarbūt rezultātu ziņām, kas mums nav šobrīd galvenais tieši šajā vecumā, bet tie ir tas, kad bērni redz citas komandas, atbrauc kādu komandu vēl no Anglijas vai no citām valstīm vai no citas Eiropā, un viņiem ir iespēja pastīties, kā spēlēt citur, gan mums treneriem, gan arī bērniem, un tajā pašā laikā tas ir tāds kā tāda vēl viena nometne, kur mēs varam uztaisīt arī izbraucot no valsts kopā ar bērniem.
Pagaidām īstenībā varbūt vienīgais turnīrs, kur varam apmēram pārbaudīt un paskatīties, tas ir Liepāja, kur mēs mēģinām piedalīties katru gadu. Šogad, diemžēl, tas Liepājas turnīrs nenotiek, Dobricava kauss. Bet visādi citādi, es domāju, ka tas līmenis jau lielākoties ir aptuveni vienāds, un jo vairāk brauksim un spēlēsim par citiem pretiniekiem, jo arī paši vairāk augsim, un es pieņemu, ka arī pieredze sapmeņa ar citām komandām. Un, tā kā šobrīd es varbūt šajā vecumā nevarētu teikt, vai mēs esam tur top līmenī kaut kādā reģionā tieši, bet es domāju, ka ar laiku arī tas būs skaidrāks. Un, mēģinam braukt gan uz Latgales spēlēt, gan uz Kurzemi braukt spēlēt, lai ir pēc iespējas lielāka dažādība un milzīgāka pieredze sakrāt. Kluba vadībai var pateikt paldies tieši Kristapam Slēdņam, ka ir dot iespēju vispār trenēties, trenēt bērnus un darboties. Tas pats arī vecākiem liels paldies, kad viņi neapstājās pie ziemas, pie Covida, pie visiem citiem šķēršļiem, kas varbūt kaut kādā brīdī parādās. Un jā, liels paldies ģimenei, kas mani iztur arī tajā brīdī, kad brīvdienās ir jāizbrauc uz turnīru un varbūt kaut kāds darbdienas vakars ir vairāk ar treniņiem nekā mājās. Un, jā, un paldies bērniem pašiem, kad viņi nāk un trenējas un dod emocijas gan mums, gan vecākiem, gan pārējiem.